vajag strādāt cītīgi un smagi un neatlaidīgi, bet tikpat ļoti vajag arī atpūsties. Tam jābūt ar vienādību zīmi. Bet izmanto to, ko daba jau dod, un mazliet vienkārši izcelt to, ko jau daba dod. Un tas ir, man liekas, tas radošais triks, ar ko mēs izceļamies. Un mana oma teica, ka ēdienu nedrīkst mēs tārā. Nevienu. Nu, pat tev jāatrod veids, kā viņu izmantot. Un tur jābūt ar lielu, lielu atbildību. Pa ceļam biznesā sarunas ar uzņēmējiem par viņu pieredzi un atziņām. Kaspars Alksnis, Grīziņkalna ceptuves Čau radītājs. Kaspars ir liels picu cienītājs un gatavojas picu vēl ilgi pirms Čau ceptuve bija izveidota. Ceptuves koncepta pamatā ir pārliecība, ka kvalitatīvu maltīti spēj sniegt nedaudz piemirstie un līdz galam neizmantotie pašmāju produkti. Jo vietējiem patērētājiem šīs garšas ir viegli saprotamas. Ceptuves darba laiks drosmīgi un netipiski Latvijas tirgumi ir sadalīts pa sezonām, kur viena ir aptuveni 2 mēnešus. Turklāt apmeklētājiem ceptuve pieejama 3 dienas nedēļā. Un cilvēki joprojām stāv rindās, lai tiktu pie Čau picām, tīteņiem un citiem gardumiem. Kaspars šo biznesu ir uzbūvējis kopā ar savu draugu Kristapu, lai viņi varētu izveidot tādu vidi, kā paši vēlas. Parunāsim par Kaspara pieredzi. Prieks tev redzēt, Kaspar, vai ne? Ar tavu sportisko background ļoti vispār simpatizē sportisti, jo zin, ka tām ir zināms arī personīgas kvalitātes nāk līdz. Tad arī tas solis, kur tu esi pēc uzņēmēja darbībā, ir ļoti, manuprāt, foršs. Un jā, paldies, ka piekrīt šodien padalīties ar savu stāstu un varbūt tās ievadam, kāpēc picas? Kāpēc ne kaut kas cits varbūt tās... Pīces, kāpēc ne? Nē, nu jā. Pīces liekas... Pašam garšoja, tāpēc... Jā, tas man liekas nāk no... Tas noteikti nāk no bērnības, kad vecāki ir kaut ko daudz darbos, atcēla ledus, ka pīces ņem uzsildu un apēdu vienkārši. Samet virsū kaut ko un tamlīdzīgi. Pelmeņi nebija tad, jā? Pelmeņi bija. Pīces, pelmeņi, pankūks, kartupeļi, makroni. Makroni. Nu, klasika un Kellogs, teiksim tā, un tas arī viss. Ko tur daudz, zin kā, un tad pirmie pavāri tā kā piedzīvojumi. Samet to, melnos pipars izberi, visi izkrīt, visi pits melniem pipariem un tam līdzīgi piedarījies. Labi, tas ir pasmējies un tā. Un tad noteikti domā kādā brīdī, nu kai, ko taisīt, vai ne, no tās pārtiks, nu? Jā, tā pica arī atnāca ļoti, nu man tāds klasisks stāsts, ka viņi arī praktiski tas ir tāds, pica ir kaut kas tāds, ko tu baudi kopā ar kādu. Nu, tas ir tāds kā dalīšanās ēdiens, es teikšu tāds. Viņi sagriež šķēlēs, iedod tam, beigās cīnāt par pēdējo šķēli, tad tur kāds izrāda labestības, ok, tik nos, un tamlīdī pagriež vēl uz pusēm, un tad pa pusēm griež, un man liekas, tas tāds savēd cilvēks kopā un liek vienkārši parunāt par dzīvi daudz vienkāršāk, un tāds pizza forša formāts vienkārši, kurā arī strādāt, ar ko strādāt. Viņš ir ierobežots, viņš nav tā, ka balts šķīvis, un uzliec, jebkur ēdienu virsu ir vairāk, ka pizzā ir kaut kāds noteikts vadlīnijas, un priekš manuprāt, tāda mazliet pedanta un ir diezgan daudz vieglāk strādāt ar to, ka tev kaut kas jau ir noteikts. Un tad tikai radošam, tad tu radoši var pielikt kaut kādas mazās detaļas. Kā saka, vēlnes slēpjās tajās detaļās un tad iemācies ar to vēlnes strādāt un radīt kaut ko dievišķīgi. Ļoti labi. Kas ir visgaršīgākā pica, ko tas ēdis? Savējā, visgaršīgākā. Jā, kad es eksperimentēju ar picām, es ļoti labi atceros, tā nebija varbūt garšīgākā, bet tas bija tāds spiltākais, ka es trenējos visādas picas recepts, es sapratu, ka es tur cepšu picas, un katru nedēļu mācījos jauns recepts, lasīju tur internetu, nu, praktiski iemācījos picas internetā, kā cept, visi YouTube, visi Google, visi tulko itāļu fórumu, aprakstu par picu receptēm uz angļu valodu, un pēc tam skatījos ar itāļiem vēl čatoju un prasīju, kas notiek, un apceļoju pasauli, un tad mēģināju saprast vienkārši, kā tas viss notiek, uzsūcot cik vien daudz var. Un tad es atceros, ka cepjot savās omas virtuvē, es uztaisīju, ka es mazliet izlīd ārpus ikdienas šās tāds brutāls mīklis, beidzot dabūju kaut ko tādu jēdzīgu. Un es izcepu, un es apsēžos, un es ēdu, un es tāds, wow, rekur ir kaut kas jau jēdzīgs, un es tik labi atceros, un es to viens pats baudīju, un man tajā brīdī bija, wow, kāds spētu tagad nogāršot to, ko es esmu sasniedzis. Un tad atskatoties apkārt, nu tā pits vispār bija pufels, teiksim, nekas īpašs, ja? Bet tas bija baigi īpašs, un tajā brīdī es sajūtu to, ka, ok, kaut ko izmainot, var uztaisīt kaut ko tādu, ok.
likās bēlam. Tu minēji Olmas virtuvi, tad arī radinieki bija tev pirmie degustātori sākumā. Jā, jā, jā. Es praktiski picas sāku cept ļoti vienkārši, dēļ tā, ka bija ļoti sodīga dzīvē, depresija un tamlīdzīgi salauzis sirds un vajadzēja to aizpildīt ar kaut ko jaunu. Ir tāds labs, kā sakam, labs padoms, kad ir ļoti, ļoti grūti, tu vienkārši to smago grūto aizpildi kaut ko jaunu, sāc mācīties kaut ko jaunu, līdz ar to tevs prāts un tavs laiks tiks aizpildīts ar kaut ko pozitīvu. Tu aizbērš to bedri ar kaut ko, kas tev raisa patīkam un liek aizmirsties pa visādām nebūšanām. Un pits reāli izglāba mani no tām visām lietām un es katru nedēļu apsolījos cept ar vien labāks pits. Un cep priekš saviem brāļiem. Man ir četri brāļi, līdz ar to, kad tu svētdien braukt pie brāļiem, nu, mēs tur atsevišķi dzīvojam kāds savās mājās, un tas saka, lai būtu šis tusiņš, lai būtu starp cilvēkiem, lai nebūtu tik grūti, un priekš savas ģimenes un formātā, ko visi mēs kā brāļi pieņemam un sakam, jā, pits mums garšo līdz ar to. Nu, tur viens arī tas viss plus minus tā daudz kvalitatīvāk attīstījās. Cik viņi ir kritiski? Nu, zini, kā brāls ir brāls? Jā, jā. Nē, viņi nav nekāds superpavāri, neviens no viņiem, jā, viņi vienmēr ir cienījuši to, ko taisa vecāki un vecāki. Un, kad brāls pēc kaut ko tad cep, pits un viss garšo, praktiski vēl joprojām viss garšo, ko viņam dod, to dod vienkārši. Pieklājīgi. Ļoti pieklājīgi, jā. Tajā laikā tas nebija vēl biznes, ja? Tas bija tāda vienkārši jaunu lietu izmēģināšana. Jā, tas nebija biznes. Daudz ko citu darīju, visu kaut ko mācu studēju, mācījos visādi projekti, visādas fočēšanas, filmēšanas, tusiņas, skriešanas, sacensības un tamlīdzīgi. Tad tā pica likās tāds ok, nu, man vēl ir laiks pat vēl picai kaut ko piedurties. Un nu, visu laiku kaut kas mainās, visādas intereses un tamlīdzīgi. Un tad tā pica arī atnāca caur ģimeni, tad tur tā aizpildīja savu laiku. Likās ok, ok. Tad nākamais solis bija, ka es vairāk jau sāku cepiem savus mājas dārzā un tad aicināju draugus un tur, nezinu, pa ziedojumiem vienkārši. Un tad tā aizgāja vienkārši, lai kaut kas paši izmaksas sakt un tamlīdzīgi un trenētos saviem draugiem. Arī nebija slikti. Ļoti forši laiki tie bija, jā. Un kā tu nonāc līdz idejai, ka tev vajag savu ceptu? Arī ļoti vienkārši. Mēs ar vienu savu labu draugu, arī Kristap bijām, nu, tas klasiskais stāsts, bijām Maltā. Pārziemot, kā saka, Latvijas ziema Maltā, iekrāt naudiņu, padzīvot citā, starp citiem cilvēkiem, kas mūs nepazīst. Vienkārši mazliet tā kā saka, aizbēg prom no šīs te realitātes. Un zem saulītes mazliet vairāk pagozēties ziemā. Un mēs jau bijām kaut ko ieskrējuši savas lietas, praktiski es tur darīju ar picām izbraukumus, jau nopietnāk braucu uz privātiem tusiņiem, Kristaps savu, tā kā saka, ēdināšanas busiņu, futraku. Un bijām iekrājuši naudu un domāju, ok, brauksim uz Latviju atpakaļ, ko mēs tur darīsim. Nu, tad ir apnicis taisīt visu sagatavus pie saviem vecākiem vai omēm, jā, un tad vajag attaisīt savu vietu, kur mēs taisīsim sagatavus, teiksim tā. Un vispār ideja tāds ap to nebija, vienkārši vajadzēja profesionālu virtuvi, kur taisam sagatavus un braucam uz pasākumiem. Un tad atnāk Covid, lielā jēzga, un tas saprot, nekur nekāda pasākuma nav. Projekts jau ir iesācies, saprot, ka būs jātais kaut kas vaļā. Un nu jā, un tā sanāca, ka jātais vaļā kādu vietu, kur mēs varam paši sataisīt ēst, piedāvāt draugiem, un jā, tā radās it kā tā doma pa ceptu. Tu minēji sākumā sarunas par itāļiem, kuriem tu tur sekoji līdz, tulkoji saitus, un arī prasīja pēc kaut kādiem ieteikumiem. Viņi dalījās labprāt ar savu pieredzi kaut kādiem ieteikumiem, vai tomēr bija grūti dabūt? Nebija jau baigi grūti. Ir kaut kāds tas, kas sakam, ir kaut kāds tas, kaut kāds tās tematiku robežu, pa ko tu prasi, ir kaut kādi tie noslēpumi, ko tu neatklāji baigi, cik tad ilgi, ir tāds baigi mazās nianses, ko jāzina īstie jautājumi, lai dabūtu īstās atbildes. Zin, kā tu nevar prasīt, kā tev sanāk tik labi pīcis, neviens to tur neatbildēs, tur varētu stundām, dienām stāstīt, ja? Bet ja tu māk tieši konkrēti pajautāt, kā atbilde ir vienā teikumā, tad vēl var noķert to informāciju, ko tev vajag. Bet tā, es diezinu, daudziem es neprasīju, es vairāk patiešām gāju visam cauri un liku kopā tik ļoti dažādu informāciju, jo praktiski viena atbilde, kā uztaisīt ideāli pits nav. Katram ir sava metode, katram ir sava milti, katram ir sava tehnika, krāsnes, klimats un produktu, un tas jau arī to maina līdz ar to viena recepta, kā būt laimīgam vai uztaisīt pits, tā vienkārši nav.
izpēta tirgus, nu, kad tu sāc Rīgā ir noteikti entās, nezinu, skaidri ziņā. Zini, cik ir picerijas Rīgā? Aptuveni. Ja, kad es sāku to apzināties un skaitīt, tas bija vēl pirms Covid un vēl, kad pizza aizgāja tādā popularitātē, tie bija kaut kāds 16. gads, 17. tagad pa visas Rīgas vietām un taisīt tādu apskatu vienkārši liku tur zvaigznītes līdz 7. teiksim tā. Un toreiz es Rīgā, man vēl bija saraksts telefonā. Un tad es teicu, re, kur varam veselu gadu iet katru dienu uz kaut kādu vietu. Un bija random vietās visādās. Spēļu zālēs pat bija pīcas vai kādos bačikos purčikā. Un man likās, nu, interesanti forši, ka tu vari pastaigāt apkārt. Un kā pīca nosaukums ir tajā ēdienkartē, bet pasīties, kā viņi to interpretē un kā viņi taisa pa savam. Un tad aptuveni toreiz bija saskaitīja pirms tā lielā buma. Tie bija kaut kādi, jā, 100 vietas ar kaut ko, 115. Un tur ar tu gāji interesējies kaut kādas knifiņas, nu, vai tur nemaz negāja, neprasīja pieredzi kaut kādu? Es vienkārši ēdu un es saprotu, kā tā pizza rodas praktiski. Man jau vairs pat nav jāprast to, ko tu esi sācis jau sapratis, kā tas strādā. Tu jau redzot viņu praktiski, jau zini, kā viņi ir cepta, kādā metodē, kā pizza cepēs viņi mīcīs, rulīt ar pirkstiņiem, atstājot maliņas, uzspiežot uz maliņā. Tu jau tos indikātors jau var redzēt vizuāli un pēc tam ēdot jau visas arī daudz kas skaidrs. Tad ir mazie jautājumi jau tur tā ļoti specifiski jau paliek. Labi, atgriežoties pie tiem biznesa pirms sākumiem. Mm-hmm. Jūs atradāt telpas. Īrējāt vai iegādājāties? Tēvs bija ļoti vienkārši, tas bija, mans tēvs ir tā kā, viņš ir uzņēmējs arī, un viņš ir tā kā, viņam tā kā uzņēmums vienkārši paņem telpas un atjauno un izīrē, teiksim tā. Es nezinu, kā to cilvēku sauc, kāds ir. Apakšīrnieks. Apsaimniekotājs, nē. Apsaimniekotājs, nu, viņiem pieder, tā viņš ir pieder, attīstītājs. Nu, attīstītājs, jā, nopērks, satais dzīvoklis, un viņam bija tā telpa. Jau sen, tur jau kafejnīca bija, un man likās, vau, tur labi, tur kāds jau sen viņu neīrēja, un tad es teicu, un būtu jau forši viņu savies kārtībā, un tad pienāca tas mirks, un es teicu, jau, nu, ja tu savadīsi šo kārtībā, mēs varam to virtuvī tur uztaisīt. Līdz ar tā beigās tā īra aiziet atkaļ ģimenē, jā, un jo īpaši arī Covidā tas likās perfekti, ka mēs varam viens otru atbalstīt, viņš panāk man pretī, un nedod, tur, nu, kaut kādu mazu atlaidi iedod, un forši, ka var viens otru atbalstīt, un tad tā telpa arī caur savu tēvu firmu sanāk īrēt, un vai forši, ka tas viss ir tādā ģimeniskā konceptā kopā. Līdz ar to, jā, tas rajons arī, es zināju, ka tēvam ir tā telpa, tas ir Grīziņkalnā, baigā izvēle nebija, o, es gribētu tur centrā, vecrīgā, tam līdzīgi, nu, kas bija, tas bija vienkārši, un viņš teica, kur ir telpa, jā, droši vien nāk tiekšā, es visu atjaunošu, jūs nākat ar savu koncertu, ar savām ierīcēm, un apgūstat to, un tikai rukā, es zinu, kā iedod platformu, un tas ir forši, ka ir tas atbalsts, un tad arī ir tas rezultāts. Grīziņkalns jau ir plus, ne, tā kā tu to redzi, tāpēc, ka, nu, tā redzot, ka tur tā jauniešu sportiskā aktivitāte, pizza kaut kādā veidā ar to publiku iet kopā, es domāju, ka tas jau tā pat pievienotā vērtība labāk tur nekā citkārt uzskaties. Jā, par Grīziņkalnu var daudz runāt, ka mēs rievācāmies, vispār nebija nekāda izpratne, kā te būs, kā nebūs, bet vienkārši tas, kas tev ir, jāiemāc strādāt to, kas tev ir. Tad tev ir telpas, tev ir tur kaislība pret ēdienu, picām, tev ir forši kolēģis, tev ir forši ideja, koncepts, redzēs, kas būs. Nebija nekā tur domāšana par ilūziju, par nākotni reāli, kā būs un vai mēs esam īstajā vietā vai neesam, vienkārši ņem un strādā un skatīsimies, vai būs. Ja būs kaut izaicinājumi problēmas, tad nu, atrisināsim. Bet Grīziņkalns ļoti forši atvērās un baigais prieks, ka mēs tur esam. Viņš ir manā izpratnē šobrīd kļūst par tādu jau, nevis hipsterīgu, bet tādu ar lielu potenciālu būt ļoti modernā vietai, kā tādam otriem klusajam centram, teiksim tā. Kur ir daudz jaunas ģimenes dzīvo, ka ir nomainījusies šī auditorija, kas tur dzīvo, jo, nu, zinot, tie, kas zina, kas ir Grīziņkalns pirms, teiksim, 20 gadiem, kad es tur pirmo reizi biju, nu, tur tā vienkārši pastaigāties nevarēja, ja? Tur bija visi netīrākās lietas, ko mēs varam iedomāties, ja? Tai tas vienkārši par tiem 20 gadiem ļoti ir izmainījies, un ziedoņdārs ir sakārtots, un uz ielām vai šķirts nemētājās, un alkoholisms tur arī tāds diezgan tāds blāvs, un līdz ar to forši redzēja, ka viņš atzīmst. Viņš atzīmst no tāda strādnieka rajona, atzīmst par tādu dzīvojamo rajonu, un ļoti kaislīgi un pozitīvi cilvēki dzīvo, jaunas ģimenes, un tādi, man, nu, ļoti līdzīgi manai paaudzē. Līdz ar to, esot tur jau
Un kopā attīstoties to rajonu ar savu vietu, forši, ka mēs esam tāda pievienotā vērtība, līdz ar to praktiski strādājam ar mūsu rajonu, līdz ar to tas koncepts arī sev attīstīja, ka šādām vietām vajadzētu būt katrā tādā rajonā, praktiski, kur tu vari satikties, paņemt svaigu maizīti, tāpēc vēl kādu pizzu vai kādu uzkodu, iedzer kādu vinčiju, kafiju, un praktiski tas ir tavs tāds rajona vietiņa. Un paceļojot pa pasauli, mēs zinām, ka uz katru stūri tāds ir. Un tas, kas Rīgā ir ļoti aktuāls, tas ir viss, kas koncentrējās centrā, ka tur ir tas bizītis, tur tikai var nopelnīt, un ļoti daudz cilvēku nenovērtē to potenciālu, kas ir apkārtam centram, un neizmanto daudz tādas iespējas. Patiesībā jau tur ir tiešām ar to savu kafēnīcu, nu, ceptuvi palīdzīja tam rajonam augt un attīstīties. Jā, pirma, un, ja tas skatās pēdējā laikā, tur daudz saradušās visādas ēstuvītes, agrāk tā nebija. Nu, rajonā tur daudz nav mums, jā, tur var viens rūkas pirkstiem var saskaitīt, jā, kaut kas lēnām atvarās un tamlīdzīgi, bet, nu, tomēr, kad es prom mazliet no centra, tad tā autorija tomēr ir tie, kas tur dzīvo vai kas tur speciāli nokļūst. Tas nav tādā, ka paša plūsmā tur plūs simtiem cilvēku garām kā uz Barona ielas un vienkārši ienāk kaut ko paķert. Līdz ar to tev jābūt gan kvalitīvam produktam, lai pie tevs cilvēks nonāktu. Tu nevari tāds būt, to cerēt, ka šodien kāds atnāks, jā. Tev jābūt šim stāstam, vērtībām un praktiski no mutes mutē jābūt reklāmai. Nu, kas ir tādi klienti? Tie patiešām ir mūsu rajončiki, Grīziņkalnieši, jā, tas ir viens. Tas ir otrs arī patiešām cilvēki, kas meklē un kas vēlas kaut ko alternatīvu ikdienas garšās un izpildījumā. Neesam nekāds tur baigais restorāns uz super pasaules garšām, bet patiešām ļoti vienkārši izmantojam visu vietējo, sezonālo un svaigo. Un esam ļoti mainīgi un, man liekas, cilvēkam tas patīk. Tā, nu, tie, kas nāk pie mums, teiksim tā. Un tie praktiski ir jaunieši. Jaunieci līdz 35 gadiem, ja, un tad mums tā auditorija ir aptuveni, nu, no 24 līdz, es teiktu, līdz 40 gadiem un 72% sekotāji ir sievietes. Jā. Tas ir kaut kā statistiski arī pasaulē? Instagramā var redzēt, ieeja pastos. Pasaulē es neesmu pētījis, bet zinot, ka rajonā patiešām ir šīs jaunās ģimenes un mamiņas un teiksim tā, mums tā Instagram lapa arī tāda, kā saka, vizuāli gaumīgi kaut kā salikt kopā, tad varbūt tā estētiskā puse piesaist patiešām šo sievietes aci un to domāšanu. Bet pircēja ziņā? Pircēja ziņā diezgan. Man liekas, sievietes arī vairāk arī staigā apkārt un kaut kur tam līdzīgi. Protams, vīriešiem ir tāds steidzīgais ritmes, varbūt kaut ko izdara. Es neim neko sadalīt un kaut kāds tur klišejas runāt, bet to baigi uz vietas nevar just, bet īpatsvars lielāks ir uz sievietēm, es teiktu, jā. Nu, tie nav tomēr tie jaunieši, kas taisa sporta laukumos, tur spēlē basketbolu vai ko. Tas ir drusku citā, drusku vecāka auditorija, īstenībā. Jā, nu es domāju, arī sievieti vairāk arī pat pa sevi, man liekas, Latvijā tieši domā par to, kā viņi jūtās, ko viņi lieto, kā ar ko liek virsū un kā ģērbjās, nu vairāk piedomā pie tā. Un to pašu mēs arī darām ar ēdienu, līdz ar to, man liekas, tās vērtības eja kopā un sieviešu auditoriju jūt, ka vienkārši šeit ir par to padomāts, es jūtu kaut kādu empātiju par to un kaut kādu piedarību arī šādam te projektam. Es nekad nepiedomājos picu salikt kopā ar sieviešu vīriešu arī kaut kādām garšām, nu, izpratni vai interesi. Bet labi, varbūt tās, jā, jūs nestrādājat visu laiku, jums ir limitēts dienu skaits, kad jūs darbojaties. Es pieļauju, un vai tā ir, kad bieži vai nebieži atnāk šie jautājumi, okay, kāpēc jūs nestrādājat, teiksim, citās dienās? Nu, tu esi arī skaidrojis daudz, bet nāk bieži un jautā, hei, nu, kāpēc nē? Jā, jautā, tas ir nāk svētdienās, pirmdienās, kad esam ciet pie aizslēgtām dienām. Nu, cilvēkam laika izjūta vispār liekas, ka nav vienkārši. Bet vietējie zina, tā kā tu saki, to vietējie publika. Zina, jā, vietējie zina, kad jānāk, kurās stundās jānāk, lai nav tur jāstāvais durvīm vai lielās rindās. Nu, tie, kas ir atkoduši un piefiksējuši to dinamiku, tur visi kārtībā. Kurās ir jānāk stundās. Jā, tas ir praktiski tajās darba stundās, kad visi pēc darba skrien un tu liekas, tu vienmēr ir pilns un nav vienmēr pilns, jo tu atnāc pirms tā brīža. Rindas? Nu, rindas ir, viņas ir ļoti dinamiski un mainās, atnāk un aiziet, bet
tā mums bija pirmo gadu tāda sliktā slava, jā. Ai, tur vienmēr pilns, viņi strādā, kad grib, vienmēr ir ciet vietas, kur tu praktiski nevar tikt. Bet rinds jau liecina griba, parasti. Gribas, vai ne? Kad tu aizie ārzemēs, nu tu redzi, ir rinda, tātad, tas varētu būt. Nē, ja vietējais taisa rindu, tad tas ir apsveicam, tad kaut ko tu esi izdarījis, vai nu tas ir kaut kāds saucamais hypes un baigā reklāma, vai patiešām tas produkts ir garšīgs, nu tad tu pašam jāaiziet un jāpārbauda, jā. Mēs nekad neesam reklamējuši tur, ka mēs tur esam labāki, ja nāc reklāmas likuši un tamlīdzīgi, tas vienkārši ļoti dabiski noticis. Un jā, un tās trīs dienas nedēļā, nu tas ir tā ir ceturtdiena, piektdiena, sestdiena. Otrdien, trešdien sataisam sagatavus, pirmdien visu pasūtam un svētdiena vienīgā brīvdiena. Praktiski. Un tā vietiņa ir tik maz, ka tajās trījās dienās, lai sataisam tās sagatavus un sagatavus sataisam tik daudz, lai varētu tajās trījās dienās pārdot. Ja vajadzētu pilikt vēl vienu klāt dienu, mums nebūtu, kur to visu salikt praktiski. Un tas ierobežo, un kāpēc, tāpēc ir tās trīs dienas. Bet, teiksim, no finanšu viedokļa ir, tev jāmaksā visu nedēļu. Mm. Nu, tas vispār atmaksājās? Mm, tās trīs dienas, sākumā bija divas dienas vispār. Sākumā bija divas dienas, un mēs strādājām ar Kristapu tikai divatā. Un kad divi tā strādā, pats uztais sagatavs, pats apstrādā papīrs, viss bildes saliec un visu pārdod un visu izcep. Ja? Divi tā vēl varēja nu, rītīgi iekrāt un dzīvot zaļi, bet tu vienkārši jau izsmēli vienkārši paiet gads un nāc mums vēl palīgs trešais vienmēr, nu tur laika gaitā. Bet tā bieži vien bijām divatā, un tad vēl varēja šitā vēl visur nomaksāt, nodoklis visi ir forši, bet teikt, ka komandā mums ir 5 cilvēki kopumā, un visiem tiek maksāts algas, viss tiek nomaksāts ļoti oficiāli, pilnībā un caurspīdīgi, un jā, savākot tos cipars kopā ar to, ko mēs izmantojam, un mērķi nezaudē kvalitāti un neko neietaupīt, jā, bet vienkārši domāt vairāk radoši, optimizēt un samazināt visādas izdevumus vai kaut kādus liekus tēriņus, jā, to var vēl kaut kā izbalansēt un kaut ko arī nopelnīt, bet tā, ka ļoti daudz iekrātā nav. Un mēs esam sasnieguši to līmeni, kad varbūt, ja mēs vēl vienu dienu tādu pieliktu, vai pa divas vai trīs, tad, jā, tad jau varētu domāt par tādiem iekrājumiem un kaut kādu skaistāku, pozitīvāku skatu nākotnē. Nu, tik brutāli varbūt nav, bet visi labi vienkārši atliek strādāt. Un, lai to darītu, pielikt vēl vienu dienu klāt, tad ir nu, vienkārši jāpārvācās lielākām telpām, lai varētu šīs sagatavas salikt un varētu strādāt pilnvērtīgi katru dienu gandrīz. Nu, man šis vienkārši liekas nu, fenomenāli, jo nu, daudziem ir tā sajūta, es aizēju savā biznesā, nu es strādāšu dienu un nakti un es uzņemos nu, tā kā milzīgu atbildību, ka man ir darba laika, man visu laiku tur ir, jābūt klāt, bet īstenībā tu pats vari ietekmēt to savu grafiku, jo tu vari pateikt, tu strādā trīs dienas nedēļā, man ir sezons, tagad mēs ņemam pārtraukums, tagad mēs esam vispār off, jā, atpūšamies, var arī tā. Bet tam, lai pirmkārt beigot drosmi, lai to pateiktu, un otrkārt, tur jau ir racionāls cilvēki, jo neredz normāls, viņi redz, nu, četras dienas ir slēgts, trīs strādā, bet tomēr mēs saprotam, ka tās četrās dienās arī notiek trīs dienas paralēli visu laiku šis darbs, lai trīs dienas varētu strādāt, cilvēki jau to neredz. Jā, es to pilnīgi piekrītu, un tāpēc ir ļoti svarīgi runāt, un to arī mēs uz vietas atgādinām, nevis tā, nu, izstāstam šo stāstu, lai būtu izpratni, ka ir arī šāds variants. Un arī tie, kas mūsu jomā nozarē strādā, viņi dažkārt tur tāda maz skaudības skatās, o, jums tur ir atvainājumi, un jūs tur mazliet varat atpūsties, un jums ir tāds nestandarta piegājiens tam visam. Bet mēs to netaisījām ar tā domu, tai būsim nestandarts. Tas vienkārši ļoti dabis attīstījās. Praktiski maz telpa līdz ar to maksimāli, cik varam izmantot, tik arī dienas esam vaļā. Pašiem visu sagatavus jātais, praktiski no nulles jāapstrādā, tas prasa divas dienas, un praktiski tas viss salkās kopā tā, ka tas koncepts vienkārši dabis attīstījās. Un tajos brīvlaikos jau nav tā, ka mēs tur vienkārši kaut kur pazūdam. Tas darbs arī notiek tajos brīvlaikos. Man praktiski prāts neapstājās ap ceptuvu, par ceptuvu nevienā brīdī. Ir forši atslēgties, aizbraukt uz, nezinu, kādā ceļojumā vai pie dabas, un ok, teikt nedomāsim. Un tā nozara arī noskatās uz šito te, un laika gaitā ir pieņēmusi, ka arī tādas iespējas ir, jo ja mēs rukājam, dzeramies pakaļ naudai, neveicam šo optimizāciju vai radošo pieeju biznesam, nu, es teiktu, Latvijā var ļoti ātri izdegt un to savu sapnīti vienkārši pazaudēt ļoti ātri. Un sapņot vajag, un saviem sapņiem tiekties vajag, bet ļoti žāk, ka mēs te zaudējam ļoti daudz šāds te, kas sapņu piepildītas cilvēkus, jā, un
līdz ar to ar savu tādu piemēru, savu konceptu, es gribu iedusmot, ka ir tas iespējams, ka vajag strādāt cītīgi un smagi un neatlaidīgi, bet tikpat ļoti vajag arī atpūsties. Tam jābūt ar vienādību zīmi. Nav jēgas brutāli un cītīgi strādāt, ja tu nemāk arī brutāli un cītīgi forši atpūsties. Ja? Tas nav iespējams un tas ilgtermiņā tas nestrādā tā. Es ceru, ka ja dažas lietas klausītāji paņems un skatītāji no šī ieraksta sarunas ar tevi, tad tieši šī par to spēja izbaudīt tos augļus. Cik daudz tagad jūs savā darbībā atļaujaties eksperimentēt? Cik laiks ļauj? Vislāk, ar garšām arī, ja? Praktiski mums ir tas tarpsezonas pārtraukums, kad sezona ir 2 mēneši, tad ir 2-3 nedēļas brīvlaiks, kad mēs vienā nedēļā atpūšamies, vienā nedēļā patestējam, un tad jau trešajā nedēļā praktiski varamies vaļā vai vēl patestējam. Un tad tie testi praktiski galvā visu laiku jau tajā sezonas laikā, ko nākamajā sezonā darīt. Pie mums nāk visādi vietējie eksperimenta produkti, vai nāk cilvēki, kas saka, o, man arī visāds idejas, man ir, piemēram, šitas tāds, es fermentēju mājā šito, man ir šitāds dzēriens un tāds. Līdz ar to mēs esam tāda platforma un vieta, kur cilvēks atnāk un ar savu kaislību arī mums iedod kaut ko, un mēs dalāmies pieredzēs idejās, un līdz ar to ir kaut kas tāds, ko mēs esam ielikuši kādā sezonā iekšā, kā iepriekšējā sezonā tas bija, piemēram, no pelēkiem zirņiem taisīta sojas mērce, nevis no sojas pupiņām. Un ka no mūsu pelēkajiem Latvijas zirņiem mēs varam uztaisīt pašu savu sojas mērci. Izklausās interesanti. Un tāds cilvēks, viņš vienkārši mājās to darīja, praktiski eksperimentēja, un tā viņš ikdienā ofisā strādā, un viņš saka, hei, es priekš jums uztaisīšu, un tamlīdzīgi, un mēs to ielikām receptē iekšā. Līdz ar to tie eksperimenti ļoti dabiski nāk, un mēs ļoti daudz lasām, un skatāmies video, un turpinām arī izglītoties darba laikā, ārpus darba, jo mums tas patiešām interesē. Ja tev tas interesēs, tu nekad nepadosies, tu vienmēr to turpinās darīt, jo tas, kas pabro tavu dvēseli un izaicina tev katru dienu. Un tad tie eksperimenti reāli, viņiem laiks ir patiešām tajā starpsezonas pārtraukumā, kad ir jāpamaina ēdienkārtu uz sezonas produktiem, praktiski formāts nemainās, mainās vienkārši tas saturs, ko mēs liekam iekšā un tās mazās detaļas, kā mēs varam izcelt tās garšas. Nevis viņas tā kā saka sačakarēt ar visādām mēcēm, sojā un pārsālīt un pārcukurot, bet izmanto to, ko daba jau dod un mazliet vienkārši izcelt to, ko jau daba dod. Un tas ir, man liekas, tas radošais triks, ar ko mēs izceļamies. Un to dar arī jebkur daudz, kur pasaules restorānos. Un paņemot šo restorānu pieeju, mēs to, teiksim tā, tāda maza ceptuva, kas mēs esam, kas ieliek restorānu kvalitāti pret produktiem, pret piegarātāju, pret darbinieku un pret viesiem. Lai vienkārši varbūt paņem kaut ko ļoti labi no tās pasaules, paņemt vienkārši no mūsu Latvijas un kaut kādā tādā hibrīdā salikt kopā. Man ienāca prātā klausoties tevi, zini kas, kad jūs esat nevis tikai picērija, jūs esat kopradis telpa. Zini, kā ir tā kā tur arī ofis kopradis. Mm-hmm. Jūs arī, tā kā sanākot ar apkārtējo pieredzi, kļūstat pa kopradi. Jā, tāda platforma, tā kā tāds kultūras centrs, vietēja identitātes garšai un tamlīdzīgi esam ļoti atvērti. Un šādāds sanāk teikt, ka mēs esam tāds šaurums vienkārši Latvijas garšai vienkārši. Cenšamies būt vienkārši. Un to latviskumu jā, izcelt un ar to arī strādāt. Un tad arī tāds vietējais cilvēkam ir tāda iespēja, kur to nobaudīt. Varbūt kaut kādās nostaļījis garšām trāpīties. Tas modernais mazais lidiņš, kā saka. Jā. Nu, kas ir trakākās garšas? Ko jūs esat eksperimentējuši? Visādiem pašaudzētiem čili pipariem viņus tur fermentē gadu asās mēcēs, tur laktofermentācija, kur ūdens ar sāli ieliec burkā jebko, tu laktofermentēt var jebko. Tu var tur lakšu salikt, tu tur vari salikt sēnes, pēc pusgada izvelc ārā garšo, nezinu, mēģināšu vēlreiz. Jo praktiski tās trakās recepts un garšas, tev vai pirmkārt divas lietas, tā ir praktiski, tas ir laiks, un tā ir temperatūra, jā, kā tu var visu kaut kāds efekts panākt. Bet tā konkrēti kaut kas vistrākākais, tā baigi uz ekstrēmiem neiet baigi. Cenšās noķert to balansu, vienkārši atklāt to dulumu tajā kaut kādā balansā starp to un to. Okay. Tu vēl jūs ļoti lielu uzvaru liekat uz sadarbību ar vietējiem ražotājiem, ja? Es pat kaut kur dzirdēju 95% no izaivielām ir vietējā izcelsmes. Jā, un tas ir jau pirmajā sezonā praktiski jau bija 75%, un tagad ir 95% pie tā, ka apstājies, ka
tās garšvielas un tomātu mēci, tas viss ir nāk no ārzemēm praktiski, bet tā praktiski viss lielās, viss lietas, izņemot garšvielas un tomātu mēci, praktiski viss ir vietējais, jā, 95% vietējās izēvielas. Sadarbojamies katru sezonu vismaz 30 maržotājiem, zemniekiem, audzētājiem, vietējiem visiem. Jā, vēl projām ir ievestās tomātu mēces no Spānijas vai Itālijas, ik pa laikam pamainam, tikai tāpēc, ka vienkārši tie tomāti ir tumīgi, sulīgi, un viņos ir šī te, kā saka, tomātu masa, viņi nav tikai ūdens. Jo Latvijā mums tā sezona ir īsa, viņi nedabū varbūt tik daudz saulītu, lai viņi nogatavinātos ar ritīgi tādu, nu ritīgi tādu, kā saka, ar to tomātu gaļu iekšā, tur ir ļoti daudz ūdens, teiksim tā. Un nav mums neviens pārstrādātājs, kas mācētu, kas to redzētu kā biznesu, kurš ieliek tomātus nemizots vai mizots savā sulā un iekonservē un ieliek vienkārši metāla burkās iekšā, nu buņģās, ja? Kādas nāpiem no Itālijas vai Spānijas. Un es esmu daudz kur zvanījis, prasījis, hei, re, kur brīvi niša, un tā esam augšā pilns Latvijā ar vismaz pieprasījums būtu, ja? Bet es teiktu tā, ka mums tie tomāti, viņus vajadzētu tad, lai dabūtu patiešām tādu koncentrētu tomātu garšu, mums būtu baigi neizdevīgi būtu, jā. Jo mums tie tomāti nav tik padavīgi, un ja sezonā viņi mums ir, tad sezonā liekam uz picas, saspiežam ar roku vai sablenderējam, un sanāk autentiski super mūsu tomāti, bet lai viņus visu gadu dabūtu, jā, diemžēl nav tāds piedāvājums, nav tāda iespēja kaut ko tādu izvēlēties, līdz ar to mēs arī meklējot un prasot pēc šādām iespējām, esam pieņēmuši faktu, ka labākie nāk tomēr no ārzemēm, tur, kur tā saulīte lutinājuši šo tomātu, ja, un izmantojam gan sarkno, gan zeltno tomātu dažādākām mērcēm un receptēm, un jā, tā tad beigās, kad mums tieši sezona Latvijā, tad liekam savējos tomātus. Jā, un biznesa iespēja. Droši. Vismaz, kā bija saskaitīts, 100 pizzērijiem, apmēram plus mīnus. Tagad ir vēl 100 klāt. Tā ir kā atnāca Covid, un kad saprika, ka Latvija jau kļūst par šo, kā saka, fast food tādu nāciju, ja? Tad pizzērijas vēršās un vēl nu, ļoti, ļoti daudz. Bet tu izjūti konkurenci kaut kādā veidā? Tu vispār uztver pārējās pizzērijas kā konkurentus? Mums ir baigā niša, mēs izmantojam vietējo produktu, mums ir savu vietējā garša, savu identitāti, savu stāstu praktiski. Nu, atkal tas autentiskums reāli, kas ir, nu, par ko es esmu ļoti pārliecināts. Nu, man liekas, mums vienu otru vajadzētu iedusmot un vairāk mūsu ēdināšanas nozarē komunicēt savā starpā, satikties, veidot kaut kādas nominācijas, gada balvas, kaut kāds certifikāts, viss ir atstāts ļoti savā četrās sienās un ļoti retkāds iznāk uz āru un varbūt kaut kādi restorāni, kaut kāds sirmais, dreibens kaut ko runā un tamlīdzīgi, bet tā paši pa sevi kaut ko ņemās un tas arī baigi viss, bet jā, šai komunikācijai vajadzētu būt, lai ir vairāk mūsu nozarē, tāds nevis tāds kaut kāds vai kaut skaudības skatās, kādam sanāk, bet jā, tieši tā, iedusmoties. Un ja kāds atvērtu kaut ko līdzīgi kā mēs, es tikai priecātos, jo tas nozīmē, ka tad mēs atbalstam vietējo ekonomiku, savu vietējo ražotāju un ceļam galdā to vietējo ar vien vairāk. Bet es domāju, tā ir ne tikai ēdināšanas nozars tāda problēma, tas ir Latvijas uzņēmējiem vispār tā vēlme sadarboties ar citiem. Zin kā liekas, ka... Viensētnieki. Esam tādi viensētnieki mēs, jā. Tā kā tu daudz arī ceļojas, un tas arī daļa no tava darba, nu, garšot, testēt, vai ir kaut kāda pica pasaulē, ko tu esi nogažojis un ko tu nu, nekad neaizmirsīsi, nu, kas ir palikusi atmiņā tavā? Vai daudz pica bijuši, jā. Jā, es domāju, tās tu nevar saskaitīt. Berlīnē bija interesanta pizzērija, kur viss tematika bija ap bruņrupučiem un ņindzām, jā, jo viņi jau arī tajā multinē ēda pizzu, un praktiski kāda pizza bija ar Donatello vai Michelangelo un tamlīdzīgi, un viss bija, un arī pizza bija iedusmot no šiem varoņiem, un tas bija baigi sen, un man likās, wow, ok, nu, zin kā, nevis tu tur esi klasiskais itālis vai tamlīdzīgi, vai tur kebab pizzas, bet tu uztaisi, ok, man tur patīk multens, man patīk ņindzas rekur, un tā bija ļoti, ļoti labi pizzas stāsts, atceros. Jā, stāsts, atkal koncepts, un jo es tā itāļi, mēs kāds varam, tas ir tāds drošākais veids, it kā, jā, uztaisīt, o, es tur itāļi pēc visām klasiskām malgas krāsas, īsti itāļi produkti un tamlīdzīgi, bet tad tu esi viens no tiem miljoniem praktiski. Bet atstājot to savu identitāti, savu stāstu, savu autentiskumu, tas, man liekas, ļoti, ļoti svarīgi. Un kas ir tā neparastākā
lietu, ko jūs šobrīd liekat uz pits? Latvijā. Spīces, ko mēs liekam arī pasaules mērogā, iepriekšējā sezonā bija kartupeļu pica ar cūkas sauraudzīti vai alternatīvā versija augu valsts ar vietējo tofu no sojas pupiņām vietējām. Un piemēram, tie kartupeļi nevis tur, bet viņi bija kartupeļu čipši, piemēram, nofritēti, salikt virsū, un tas jau priekš Latvijas un priekš pasaules jau ir diezgan netradicionāli, jā, kā tu tur čipši liks virsū un tamlīdzīgi. Bet tie pašsarp kartupeļu čipši, tad apcep gaļiņa, forši mēcīti, labi sieriem, ar garšvieliņām pašaudzētu rozmarīnu un viss gatavs. Zin kā, tam nav jābūt nekam tur baigt rakam. Es zinu, pasaulē visādi tur ar kaviāriem, zelta maliņām, tur ēdamo zeltu, ar kādiem dimantiem vēl saliek to picu, un tad ir kā tranks. Bet visi zin, ka zelts negaršo labi, tas vienkārši labi izskatās, un tu vari pārdot, bet zeltam nav garš, un tad vienkārši, nu, tā ir muļķošanās reidiena. Līdz ar to ar tādiem pārāk trakām receptēm mēs neaizraujamies, lai gan mums jau sākumā teica, o, labi, tur jau uzreiz taisa trakās picas un tomlīdzīgi, jo tas ir tas, ko kaut kādi draugi no mums sagaidīja. Ja? Viņi zina to klasiku un viņi sagaidīja, ok, taisa kaut ko traku, bet tas trakums, jā, tas trakums, es šaubos, viņš pārdotos praktiski. Tur vajag tādu atkal to balansu. Bet, nu, es teiktu, tas liktu kartupeļu picas arī nav diezko ierasti. Jā, jā. Ne, mums ir visu katrā sezonā kaut kas ir bijis. Tad ir, piemēram, dārzeņu pica ar visādiem dārziņiem tur. Un, piemēram, vaipiem biespiens un tam līdzīgi. Tas līdzīgi, kā dārzs eksperimentēja ar saldējumiem avenē, arī dažādām garšām. Jā, jā, jā. Bet par to itāļu picu, nu, viņā ir kaut kas tāds, es nezinu, īpašs garšās miltos tomēr. Vai tas ir, kā tu saki, to var visi un tāpēc tu tajā virzienā nē, vai tomēr tu iemācies to un tad tu tālākie savu ceļu? Jā, mēs baigi esam iesaklējušies to, nu, es pārāk daudz zinu pasaulē par to picu un kas notiek, tas itāļiem tā pica, kā saka, baigi trendā aizgāja tikai ap tiem 60, 70, 80 gadiem. Līdz tam tas bija vienkārši, nu, tas nebija pasaulē zinām, plus mīnus. Tas ir tikai pagājušā gadsimta tāds notikums praktiski. Ļoti komercializēts un ļoti izpārdot stāsts par itāļiem. Praktiski tas ir tikai viens veids. Mm-hmm. Ir Dievidu Amerikā ir savs veids, tur ir pilnīgi kaut kas cits vienkārši. Amerikā mums ir zināmās New Yorks slice jeb šķēles un tur ir daudz savādāk. Tur viņam ir tas ūdens īpašais. Mm-hmm. Arī tā tehnika kā mīts un kā liek virsū un tie izmēri un tās krāsnes un temperatūras. Itāļiem atkal ir cita recepte, citas krāsnes un cits piegājiens. Vācijā ir cits picis, piemēram Zviedrijā arī pilnīgi cits. Un tad Latvijā man bija tā sajūta, ka mums jātais savs stils, izmantojot savus produktus, savus miltus un liekot iekšā pilngraudu. Un ar to mēs varētu Latvijā radīt savu stilu. Un manuprāt, šis ir tas stils, ja mēs ieliekam tajos visiem pierastījos itāļu smalkajos, parastījos baltajos kviešos, ieliekam tieši pretēji, izmantojam savu kviešu un ieliekam pilngraudu maltu, un tā mēs dabojam savu stilu. Tuvāk latvietim ļoti labi saprotamai maizei. Un mēs maizi, kā pilngraudu maizi, ļoti labi saprotam. Mēs varbūt neesam lielākie baltmaizi fani, bet mēs zinām rupmaizi, zinām visādu saldskābo maizi, visādas rudzu maizes. Līdz ar to likās loģiski, ja mēs taisām picu, ieliekam nu, kaut ko no tā, jo tā ir mūsu identitāte, mūsu kultūra, ko mēs saprotam no pusvārda, ka tas ir vērtīgi. Grauds iekšā maizē, tas ir vērtīgi, jo baltmaizi, nu, tas ir tāds, pie zupiņas pamērcēt un apēst. Kā jūs izvēlaties un atrodat tos vietējos ražotājus un zemniekus, ar kuriem sadarboties? Jā, sākumā tas bija grūti, jo tas prasīja vairākus mēnešu darbus. Tās ir attiecības, tas ir komunikācija, tā ir uzticība, tā ir izpēta, tā ir salīdzināšana. Mums tas tirgus nav milzīgs, mums nav valsts nav tik liela ar tik daudz iedzīvotājiem ražotājiem, lai būtu 100 sieri, 100 milti un tamlīdzīgi. Mm. Kā uzreiz apzināja, cik ir milti, cik ir sieri, mērces un tamlīdzīgi, tā mēs vienkārši salikām starp tām, kas strādā un arī tos uzrunājām. Un tā vienkārši sezona pēc sezonas jau praktiski ir jau vieglāk darboties, jo jūs jau esat to no pirmās dienas. Un šiem ražotājiem mainās produkts, mainās vēl kaut kas nāk klāt, līdz ar to jūs praktiski augat kopā ar viņiem. Un šobrīd darbojoties jau vismaz tādiem 30, jā, dažādiem lielumu ražotājiem, tad
Tas nekas grūts tas nav, bet lai to iesāktu, jā, tev jāapzinās, ka būs darbiņš, būs jāiepazīstās, būs jāpierāda sev, ka tu esi kvalitīvs šo produktu izēvielu apstrādātais, lai taisītu foršu recepts, jo jebkurš, man liekas, vietējais ražotājs sapņot, ka viņu produktu ļoti forši pārvērš vēl garšīgākā receptē, un tas priekš viņu produktu, kā es jau teicu, šaurums. Tu parādi, ko ar to produktu var izdarīt. Mm. Jo daudz mums vietēji ražotāji, viņi uztais foršu produktu, mums ir super unikāli produkti īstumā Latvijā, ko mēs galdā bieži neceļam, un varbūt tur varbūt divreiz gadā fanojam par vietējo produkciju. Tur, nezinu, uz Ziemassvētkiem kaut kādu tur aiziem uz tirgu, vai Jāņos Jāņus ir nopērkam, esam baigie patrioti, ja? Bet tas, ko mēs gribējām, jā, lai tie svērki ir katru dienu, lai varam mēs to vietēju izmantot, un lai tam cilvēkam, tam ražotājiem ir tā platforma, kur savu produktu redzēt, kā viņš strādā, jo bieži viņi uztais to produktu, un viņš nezin, kā tas vietējais viņu izmanto, viņš varbūt var ieteikt recepts un tam līdzīgi, bet tāds rezultāts viņiem bieži vien nav sasniedzams. No uzņēmēja darbības tāda domāšanas ir tieši dzirdot 30 iegādātāji, mm. tāds loks, kas tev ir izveidojies. Es vēl vairāk abrīnu, nu, tas saprot, tās 4 dienas, jo viņiem jau var jau e-pastos un telefonā komunicē, bet šeit tu gribi viņus satikt, mm-hmm. aprunāties, kādzai par nākamām cenām, ko viņi mm-hmm. var piedāvāt. Tas ir laiks, 30, pamēģini, cik bieži tu tiecies, vai viņš vispār tu praktizēji arī šeit tu satikties, vai tomēr viss notiek tagad mm-hmm. gadžetos arī komunikācija? Jā, praktiski mans kolēģis Kristaps ar to visu. Tas ir viņa lauciņš? Jā, viņa lauciņš. Mēs esam, apdīvi esam izveidotāji ceptuvē, līdz ar to mēs esam sadalījuši, jā, viņš ņem šo komunikāciju ar visiem ražotājiem, ar visiem grāmatvedībām, papīriem un visu komandas vietas. Un es šobrīd esmu aizgājis ar to ar visām šīm globālākām lietām, ar uzņēmumu attīstību, ar nākotnes plāniem, ar visām sociālajiem tīkliem, ar komunikāciju par nu, visu kaut kādām blakus lietām globālākām. Nu, padalies par tiem plāniem. Pa plāniem? Ja tas ir tavs tāds. Pa plāniem? Nu, vai pārcelties lielāku vietu? Tas ir viens. Esat jau nobrieduši uz tādu mentāli. Jā, noteikti. Tas jau pirmajā mēnesī sapratām, ka mēs esam pa mazu un tam līdzīgi, jo tie 45 kvadrātmetri ir tā diezgan šaura padarīšana. Vai paliksiet Grīziņkalnā? Grīziņkalnā es šo vietu gribētu atstāt. Koncepts ir tāds, ka es vispār to nākotnē redzu, ka būtu nākotnē trīs vietas vispār, ka mēs kādreiz pārceltos un ka jebkura vieta, kur mēs pirms tam esam bijuši, mēs viņu atstājam ar tādu pateicību, paldies tajai vietai, ka mēs vispār esam bijuši, tas, kas mēs esam bijuši un varam pārcelties uz nākamo vietu. Okay. Censties atstāt iepriekšējo vietu ar tādu cerpienu un attieksmi, paldies tajai vietai, jo es negribētu arī zaudēt to, ka cilvēks pieredz pie viņas un to taciņu jau iemins. Varbūt tur pamainīsies tas koncepts, ko mēs piedāvājam tajā vietā, bet atstāt kā platformu, kur satikties, pasēdēt kaut ko apēst, iedzert, lai viņi paliek. Jo Grīziņkalnam es ticu, viņš forši pilnveidosies, attīstīsies, un tā, ka tur ienākus arī Grīziņkalna attīstības apkaimes šī biedrība, tur nu, liela plāni un viss kaut kas attīstās, un tāds sajūta, ka tā ir īstā vieta, kur palikt un nemainīt. Un ir, mums ir tādi, nu, Latvijā var daudz stāstu tādas dzirdēt, jā, ka agrāk bija atradās tur bija baigi forši un tam līdzīgi, un zin kā, atkal nostaļīja un mīļas atmiņas. Ja forši, tad tevi ir arī tās vērtības, nu, to tev rūp arī, kas paliek pēc tam, un arī tā došana atpakaļ. Mm-hmm. Jā, tie soļi, kurus negribas izdzēst un aizmirst vienkārši. Ja viņi ir kā nospiedumi pozitīvi un asociācijas ir pozitīvas, tad arī forši atstāt to, kā tas ir, un nevis to vienkārši, ok, tev vairs nav. Un, protams, viss kaut kas mainās un viss kaut kas notiek. Tas vēl akmenī nav iecirsts, bet jā, pārcelties vajag un ko vēl šos ar nopirkām futraks, jeb saucamā ēdināšanas busiņu, tad pabraukāsim apkārt, jo paras vasarās bijām ciet. Lielais brīvlaiks uz 2-3 mēnešiem, jo Rīgā strādāt vasarā, man tas liekas, ir bezkaunīgi. Tas ir labākā alga, ja patiešām brīvlaiks. Tas ir kopš skolas laikiem, man viss dzīve bijusi vasara, plus mīnus brīvi, nekad neesmu strādājis. Ja es strādāju kaut kādos projektos, bet ar tādu mēķi būt tuvāk pie dabas, baudīt. Un tā ir labākā alga, īsmā ir tā vasaras iespēja būt prom no kaut kādām telpām un no Rīgas karstuma un duluma. Līdz ar to, jā, vasarā pabraukāsim pa festivāliem, pa pasākumiem, lai komanda arī ir nodarbināta, lai nav jāiebrīlē, kā jāatlaiž un te jācer, ka viņi nāks atpakaļ.
un gribās palikt kopā un visiem forši pastrādāt, aizbraukt pie dabas krūtis, izmantot to dabisko produktu svaigā gaisā. Tas jau skaisti, es kaut ko ļoti dabisku, dzīvu, svaigu, svaigā gaisā zem saulītes. Tu varētu vispār būt algots darbinieks uzņēmumā? Kādā citā uzņēmumā? Jā. Es kā darbinieks? Jā, es vienkārši klausos, tev ir svarīgs vasaras brīvlaiks, un tomēr tā brīvība un misijas apziņa un viss. Vai tu varētu? Vispār? Es jau pirms tam strādāju. Es biju tāds projekts, jā, Pizza Rīga, jā, uz Strelnieku ielas. Tur šautauts pateicība Jānim Gaveikam, kas man iemācīja daudz ko pa picām un kā izturēties, kā cept visādas tehnikas un kā mīlēt savu darbu ar lielu aizrautību. Šo joprojām cepu Inkalna pizzerijā, līdz ar to uzturām kontaktu un tam līdzīgi. Un tajā vietā es arī daudz ko redzēju, kā būt vadītājiem, kā nebūt vadītājiem, kādas ir kļūdas un tam līdzīgi. Un šīs pieredzes, es esmu bijis tajās pieredzēs līdz ar to, bet nekad neesmu sapņojis, es tur būšu pagaisu vadītājs un tā. Mērķis jau ir atvērt lielāku vietu, sakārtot tā, lai es akalpcētu picas. Es vienkārši to gribu darīt, man tas patīk. Un cilvēki jau arī nāk pie mums, tāpēc, ka mēs ar Kristapu taisam tur ēdienu. Un kamēr mums būs tas laiks un iespēja, veselība un, kā saka, finanses un vai viss tas koncepts ļaus, tikmēr mēs centīsimies būt pie tās plītas un to darīt. Nu, tas ir tas, kā saka, oriģinālais stāsts, kāpēc mēs to atvērām. Un es negribētu zaudēt to, ka tomēr šis produkts ir iespējams nāk no manām rokām un es pats to pagatavoju. Un gribās visu sakārtot tā, forši krāsi, forši komanda, viss notiek un es varu ielikt iekšā tajā darbā, pastrādāt, pacept, padarīt citas lietas. Nu, bet šitā tā samanģēt un tas būtu tas mazais sapnis. Jā. Beigās izveidojās liels tīkls un tas ir tāds lucky hour, kad paši īpašnieki. Jā. Nu, piemēram, o piekdienās tur. Kaspars cēp pits, jā, ir pie plīdes, zin kā, ka DJs piem atnāk uz bāru, tur ir DJs, teiksim tā, bet tā mums būtu tāds, o, tu var nākt, dabūt pits no pašu un tur īpašnieku un tā. Dzirdot tev, man liekas, nāk prātā tas teiciens, laimīgs tas, kuram pietiek. Ja man liekas, arī klausoties tev, nu, tu nedzinies pakaļ visai naudai, visam, tu arī ļoti daudz par to balansu domā savā ikdienā. Tās vērtības un tā domāšana nāk jau no bērnības, no ģimenes tevī, vai tas nu, radās laika mejot? Vai es kļūdos par to balansu? Jā, balans. Nu, ģimenei visādi stāsts bijuši un nekas tāda perfektā ģimene taču noteikti nav bijusi līdz ar to. Tas ir laikam tāds bērna, maz bērns sapnis, lai tie ģimenei būtu tas balans, jā, un vismaz tas savā dzīvē vismaz censies to salikt, lai visi ir forši un tam līdzīgi. Un protams, visādi grūtības sarežģījumi ir, bet balans, tas, manuprāt, ir ļoti, ļoti veselīgi. Pirmkārt, balans sāks ar pašu sevi, un tad to centies arī to apkārtējo pasauli ap sevi sakārtot un tam līdzīgi, bet viss vienmēr sāks ar sevi, jā. Vismaz tā, kā es to esmu sapratis, un man cilvēki apkārt, jā, var sakārtot sevi, tu esi balansā, tu neesi perfekts. Tu var, nu, visu kaut kādas lietas darīt un tam līdzīgi, jā. Jā, ka tas kopsaucējs beigās ir veselīgs balans, jā, to arī likt iekšā biznesā dzīvē un būt pateicīgam par tām mazajām lietām, par to, ka tev vispār ir iespēja darīt to, ko tu mīli, kas tev patīk. Kā tu to vēlies, tā ir milzīga privilēģija, un mēs to ikdienā ļoti maz novērtējam. Mums ir šī veselība, ka mums ir šis miers, ka mums ir šī iespēja ar savu vārdu iet un taisīt biznesu, un tā ir milzīga privilēģija, ko mēs savā tādā modernajā pasaulē retkad novērtējam. Dzenamies pakaļ vēl kaut kam. Nu, tā laime patiešām ir tajā balansā, tajā vienkāršībā, jo cilvēkam daudz nevajag, viņam ļoti maz. Bet tev apkārt tavā sabiedrībā daudz ir tev līdzīgi, jo, manuprāt, runāt ar uzņēmējiem, nu, tomēr gribas vairāk nopelnīt, plašāk, daudzāk, tālāk, citas valstis, nu, tā, tur redz tikai augt, vairāk, vai, nu, tu atšķiries, vai tu redz, ka daudz tev apkārt ir līdzīgi tev cilvēku? Nu, tas ir mans burbulis, mums ir vispār, es nāku no ekstrēmās sporta vides, kā skrituļslidotājs un tad apkārt visi BMX, nu, visi šīs ielu kultūra, ja? Jo mēs jau esam uzauguši, kad pirms vēl nebija skateparku, mēs uzaugām vienkārši uz ielas reāli, zem tiltiem braukājām, gājām ziemā ar sāli, bērām un lāpstām, šķūrējām sniegu, nu, praktiski arī izmantojam to, kas ir, mums nebija zem telpām skateparku un tam līdz apsildām ar dušām un ar gaismām, ja? Līdz ar to mums
atkal bija jātiek galā ar to, kas ir. Nu, jūs no savām bērnībām arī zināt, tas, kas bija, tas bija. Video spēles tur nebija, bija jāspēlējas, jāizdomā, bija jābūt radošam. Mm. Un man paaudze vēl joprojām tie 90 gadu sākums ir tas, ka mēs, nu, mums vajadzēja pašiem radīt šīs spēles un būt pašpietiekamiem. Un ja runā par to attīstību, to biznesu, jā, Man drīzāk biedēja tas vārds izdaugt par kaut ko lielu un super veiksmīgu, jā, jo tie ir lieli riski, tas ir, un tas ļoti reti kādam sanāk, un tu vari zaudēt arī kvalitāti, vari zaudēt arī to sākotnējo mēģi, kāpēc to dari, nu, pastāv tādā risku, nu, es sev vairāk redzu, kā būt kvalitīvam, efektīvam, vidējam uzņēmumam drīzāk nekā aiziet un mēķēt uz tām lielajām zvaigznēm. Pagā, tagad ar skrituļslidotāju saliekam kopā, nu tur risks ir visur, un tu tur tiecies būt pirmais, ātrāk, kā tas sēt kopā ar šodienas tevi? Pirmais, es ļoti ātri sapratu slidošanā, ka man nav super izteikts talants būt pašam labākiem. Es zināju, ka man draugi, kas slido, viņi daudz labāki. Mums pasaules slavens slidotais ir ļoti labs draugs, man Nils Jansons. Ja? Es zināju, viņš visu triku, viņam viss sanāk. Man tas sanāk 100 reizes grūtāk, es 100 reizes nokrīt, viņam varbūt 1 reizi, nu, daudz labāk sanāk. Līdz ar to es apzinājos diezgan agri jau, kas man padodās. Un es pat necentos kaut kādu savu ego ielikt vai kaut kādu savus likt augstāk pa savu pakaļu un censies pierādīt, ka es tomēr esmu labāks. Es zināju, ok, es varu tos triks, es varu tos. Man labi sanāk, ka fočēt filmēt, līdz ar to es biju vairāk iesaistījos arī ap to sporta veidu. Es ļoti laicīgi jau zināju savu vietu un savus stiprās un vājās puses. Līdz ar to es necentos vienkārši sev piespiest būt labākajam un ielīst kādam priekšā. Bet ar to risku? Ar to risku risks, viņš ir apzināts risks savā ziņā ar tādām veiksmēm, neveiksmēm, nekad jau daudz ko nevar zināt, bet slidošana arī manā biznesā, manā lauciņā, ko man ir iemācījusi, ka padoties nevajag, nevar, jo slidās arī, tur 90% krīt un 10% tikai sanāk, kamēr tu mācies kaut ko jaunu, un šīs krišana, tas ir tāds process, lai tu nonāk līdz tam, kas sanāk. Līdz ar to, ka man ir grūtības un izaicinājumi, es ātri viņiem tiek galā un viss nav tā, ai, bāds ir grūti, kaut ko žēlojies, tad vispār nekas nav iespējams un tamlīdzīgi, nu, tajā uzņēmēja vidē. Es to pieņemu kā faktu, tās būs grūtības, tie būs sarežģījumi, viņu atrisinās viens, nāks vietā citi, un tā slidz ļoti labi iemācīja, jā, ka nebūs tā diena, ka tev viss triks sanāks un kopš tās reizes tev nekad vairs nekritīs. Tā nebūs. Visu laiku patur prātā, ka, kad ir labi, ka tev viss sanāk, tā ir tas brīdis, ka tev jābūt visu uzmanīgākajam, jā. Jo kādā brīdī tu paklups, kaut kas notiks, kaut kas tāds, jābūt gatavam. Jācer uz to labāko, bet jāgatavojas tam sliktākajam. Sports norūda. Jo atceries, Ģirds draugs mums teica, ka sports viņam ir iemācījis disciplīnu. Jā. Šeit līdzīgi. Jā, disciplīna noteikti. Neatlaidība, disciplīna un ticība tam mērķim, ka tu gribi to triku uztaisīt. Tu zini, kā viņš izskatās un gribi sasniegt to eiforijas un to kaifu sajūtu. Tavai komandai ir viegli pārņemt tavu garu, jo es iedomājos, nu tu pieņem darbinieku. Mm-hmm. Nu kā, viņiem uzreiz, ja viņš nav uz tava viļņa, viņš grib algu tik. Nākošu gadu varbūt vairāk atkal, jo tas nav visu labvairāk apmaksātie parasti arī tomēr darbinieki, bet tu saki, nu, enough is tik cik laimīgs, kurš pietiek. Mm-hmm. Man nevajag visu naudu, kā tu tur to balansu. Vai jūs tomēr meklējat tādus, ar kuriem jums saskan vērtības ļoti? Un kas ir tas arī, uz ko jūs nu, mums komandā, jā, Kristaps jau arī ir BMX braucējs, ekstrēmists, jā, tur viss ir skaidrs. Tur saprast, jā. Tad mums ir, mums viens pavārs ir arī skateboardists, arī no mūsu vidus. Praktiski mūsu palīgs Gustavs, viņam brāls arī skaiters, viņš arī slidoja, es agrāk īsmā viņu apmācīju slidošanas skoliņā. Un tad ir Nikita, mūsu jaunais pitscepējs. Viņam arī šī alternatīvā ekstrēmā vida arī nav sveša, līdz ar to tās prasības un tas vēlmes un tas azarts un tā neatlaidība praktiski mums katram jau ir. Un tie, kas ir nākuši no malas, es esmu sajūts tos cilvēks no citiem burbuļiem, ar citām vērtībām, ar citiem dzīves stāstiem. Nu, to, ko mēs esam iemācījušies, to nevar tā kā iemācīt. Tas, ir, kas ir bijis tev dzīves ceļā, tas ir bijis. Nu, tad katram, manuprāt, ir sava vieta
savā laikā, savā periodā un savām vērtībām. Līdz ar to beigās tie, kas izfiltrējās pie mums, tie ir tie cilvēki, kas vienkārši ir piederīgi mums un esam uz vienu viņu. Tas īstenībā savā ziņā varbūt arī atrisim to uzticēšanās jautājumu, jo net kā grūti pieņemt tos darbiniekus, uzticēties viņiem, paļauties uz viņiem, bet ja tie ir savējie, no savējā burbuļa ar līdzīgām vērtībām, līdzīgi iepriekšējo pieredzi, tad ir vieglāk. Tas ir tas tusiņš. Tas ir tas kopējais tusiņš, ka mēs esam viens prāts, ka ir labs muzons, labs grūviņš, laba atmosfēra, labi dzērieni un visiem viss patīk. Un ai, man te nepatīk un es eju prom. Jo jau tusiņš ir sūdīgs, tu esi sūdīgs. Baigi svarīgi noķert to vienu vilnu, vienu to tonu un tur ir forši. Tur baigos kalns var gāst. Viens visu laiku sāka pagriezt klusāk vai citu uzliec mūziku. Kā tev pašam, zin, kā tagad saka, jūs jau pārējās neiztirgotās picas pašapēdēt. Nav tā, ka picas jau tā kā vakariņās vai aiziet kaut ko ciemās pie draugiem, nu nē, tikai ne pica. Nē, picas nav jācep, mēs viņu izcepjam maizē. Vienkārši neliekam virsū sastādājus, vienkārši izcepam maizē un iedodam līdz pasūtījumam, vai vienkārši, ja paliek kaut kas pāri, mums ir tā Grīziņkalna biedrība, mēs iemetam čatā, atnāk pakaļ maizītai. Un viss, tas ir tas zero waste princips, patiešām būt elastīgiem. Un neizvēlēties vieglāko ceļu. Oh, ok, metam ārā mīklu un tā. Man no mācīja, nu, viņi tie veco laiku cilvēki, kas zina patiešām, ka ēdiens tā ir vērtība. Tas ir smagi, grūti. Audzētas, kā saka, kviesas produkts, zemnieks ir ielicis darbu, un tu beigās vēl to apstrādā un vēl izmet ārā, un tas liekas, tas neiek kopā. Un man oma teica, ka ēdienu nedrīkst mest ārā. Nevien. Nu, pat tev jāatrod veids, kā viņu izmantot. Un tur jābūt ar lielu, lielu atbildību. Visi cieņo. Jā, paldies. Jūs nesadarbojaties ar Volt un Bolt. Kāpēc tāda izvēle? Akal, viss šie zero waste principi, ka viss nav jāiepako 101 maisiņā jāved. Un tam līdzīgi tas ir viens. Un otrs arī, ko es tikko teicu, ka zemnieks izdarīja savu lielo darbu. Mēs esam izdarījuši savu lielo darbu. Un kāpēc man to atdot kādam vēl cilvēkam uzticēt to vērtīgo produktu, kurš nogādā to produktu kaut kam, ka mēs vairs neredzam šo ķēdi tālāk. Bez emocijām, ļoti, jā, ļoti, un viņš viņu var aizvest, tur saspies, viņš būs atdzisis. Tas nav tas dzīvais, svaigais ēdiens, ko tev vajadzētu baudīt uz vietas. Protams, tu var atnākt, pasūtīt un paņemt līdzi uz mājām, bet mēs esam viens prāts, ka ēdiens jābaud uz vietas, un vislabāk mazos vidējos uzņēmējs ir atbalstīt nākot uz vietas. Tas ir vislabākais, jebkurš pasaulē tev to teiks, ka tā ir viena gauna atziņa. Un šie Volti, Bolti, es nekad neko neesmu pasūtījis Voltos, Boltos, ne ar tādu negatīvu attieksmi, bet tikai tāpēc, ka man ir šīs vērtības citas, ka ēdiens tas ir tikpat atbildīgs process, kā nu, pašam nomazgāties dušā vai aiziet uz tualetu un tam līdz. To jau tu pats dari. To nav jāuzticis kādam citam. Ja tev vajag paēst, tad vai tu aizie pie kāda cita atbalsta, kāda cita uzņēmuma, vai tu pats uztais ēst. Šādām te cilvēka spējām nevajadzētu kļūt par aizmirstām. Jo mēs tajā komfortā baigi dzīvojam, un tas Volts, Bolts, un tie 101 iepakojums, tie foli un tamlīdzīgi, un tā piegāda ar mašīnu. Es nesaprotu, tu praktiski, lai to maltītu dabūtu to pasaulē, tas nospiedums paliek milzīgs. Un tas arī ir 25-30% uzturnojums. Bet kā jūs tad izdzīvojat tos Covid laikus, jo jūs sanāk ierakstījāties tajos laikos, kad varēja, bija atļauti kafēnīca un restorāna apmeklējumi? Jā, varēja. Mēs tieši atvērāmies, kad varēja ienākt tikai divi cilvēki iekšā un tikai līdziņemšanā varēja ēst. Lai gan mums viss galdi jau bija salikti un tam, tas bija likās super dīvaini ārā. Tās rindas milzīgās, tas bija tās atklāšanas pirmā sezona. Un tas bija likās rītīgi trāk. Līdz ar to mēs patiešām turējām īkšu, lai būtu tas, ka varētu ēst iekšā vismaz samazinātā daudzumā. Nodalījām visu tur galdiņus un mums tur 16 sēdvietas, tas nav daudz. Ja? Līdz ar to, kāds apmeklētājs bija no svara un bija baigi forši, ka pirmo reizi tie cilvēki sēdēja uz vietas un ēja no mūsu šīviem. Un tas bija tas tāds, jā, beidzot. Nu, šitā tam vajadzētu būt vienkārši. Un tas bija skaists mirklis dzīvē, jā. Svētki. Kur loma tev pašam labāk patīk? Picas cepēji vai uzņēmuma vadītāja cepure? Nu, katram ir savu izaicinājumu. Man patīk cept, jo tā ir priekš manas meditācijas. Es varu pilnīgi atslēgties un vienkārši zinu, kas man jāizdara, kā tas jāizdara. Un es varu tās 14-15 stundas uz kājām stāvot, kā no rīta atnāk tā 11. Vakarā es mājās. Tā es varu vienkārši tā kā zoom out, vienkārši pazust.
aiziet tajā tādā meditācijā, jo priekš manas sejas gatavošana tas patiešām tāda atslēgšanās un koncentrēšanās un fokusēšanās un disciplīnas audzināšanas ar to, ko es daru katru dienu, jā. Un tā vadība, tā kā mēs to darām kopā ar Kristapu, tad tas arī tāds dalīts prieks, kā saka, un arī tajā es daudz ko par sevi iemācos, par saviem kolēģiem, un es vairoju tās daudzspēcīgās savas spējas, savas puses, un visu kaut ko interesanti atklāju. Līdz ar to es teiktu, ka abi divi ir ļoti svarīgi priekš manis, lai es varētu turpināt augt un attīstīties kā cilvēks. Kā jūs, tu motivē darbiniekus? Es esmu parādījis piemēru, kā to vajag darīt un kad to var izdarīt, ka tas nav viegli, ka tur tā kā jāsakož zobu un patiešām jāstrādā ar sevi ārpus darba arī, praktiski jākop sev, jāizguļās labi, jāsporto, ir labi uzturi jālieto, lai rāto piemērts ar sevim. Nevis saka, jau, davai strādājam vairāk, labāk, jo vai pieslēgties palīdzu. Praktiski esmu komandas biedrs, es neesmu tāds vadīgi. Mēs praktiski visi esam komandā vienlīdzīgi, to es visu laiku atgādinu. Ka katram ir savs vārds, katram ir iespēja ko pateikt, ieteikt, mainīt. Es neviem tā nodalīju. Protams, mani var skatīties kā īpašnieku uz papīriem un tamlīdzīgi, bet es nekad negribētu, lai man uztver, kā vai kur boss atnāca, tai viss samīžās un tā. Ka tas tusiņš, tā vienlīdzība ir ļoti svarīga. Mm-hmm. Kad tā nodaliņa, jo īpaši tādam mazam uzņēmumam, jā. Jo citās vietās redz, ka tur kaut kas strādā, jaunāk tur bosu kaut ko uzmet, aci dzer aliņu tur stūrī, bet neiesaistās tajā darbā. Jo man praktiski tā uzņēmē darbība, tas ir tāds azars, tā ir tāda spēle, ko es gribu spēlēt kopā ar saviem darbiniekiem un viens otru motivējam. Protams, atgādinām lietas, man, protams, ir iemesls pateikt kaut kādu stingrāku vārdu, kaut ko pateikt, daram pareizi vai nepareizi, bet viņi jau to labi apzinās. Es vienkārši esmu tas, kas saliek to kopā, to kopsaucē, un tos atziņas un tos un ieteikumus saliek, un to pasaka ar tādu lielu pārliecību, ka tas ir tas, ko mums jādara. Un tā uzticība ir praktiski no visām pusēm. Tikai ļoti daudzi cilvēki Latvijā domā par savu kafejnīcu, par savu restorāniņu. Es māku cept lieliskas kūkas, man visi slavē. Kāpēc tu netais vaļā savu kūku veikaliņu? Ko tu ieteiktu visiem šiem, kas domā par savējo? Jo tas nebūtu nav vienkārši, ne? Jā, tas ir forši. To es teicu, ka vajag sapņot un dzīties pagaidu saviem sapņiem. To vajag darīt, jā. Vai tā uzņēmēja darbība un ekonomika Latvijā ir pretim nākoša šiem mazajiem. Tas ir cits stāsts, bet ja tev ir tāds mēģis un tu gribi šajā nišā iet iekšā un tev varbūt nav, kā saka, tu neesi apdedzinājies un neesi, nav sajūta, ka būs super grūti, bet drīzāk es esmu gatavs, jā, aiziet, jo ja nepamēģinās, nezinās. Un labāk ir pamēģināt, nekā nožēlot, pēc tam vecumdienās aiz tomēr nepamēģināju. Un to vajag darīt, jā, bet cik daudzi paliek un noturās kaut vai tos pirmos 3-5 gadus un pēc tam jau 10-20, tas ir tas kritiskais daudzums, jā, ka tomēr pēc kādu laiku saprot, okay, kaut kas nestrādāja un kaut kas nav. Bet ne visām vajag izdoties vienmēr. Bet, ko tu teiksim, ņemot vērā to savu pieredzi, jau ieteiktu tiem, kas domā par savu kafejnīcu? Ko ņemt vērā, lai tas veiksmes procents būtu lielāks? Es autentisks, es tu pats. Netais kārtējo itāļu picu vai kaut kā tur, kas jau ir kebabi vai tādi. Es autentisks ar savām vērtībām un izliec to, kas tu esi. Iekšā savā uzņēmumā, savā stāstā un turpin šo stāstu stāstīt savu preci, produktu, pakalpojumu. Un tā autentiskums, tas ir vienmēr būs visīstākais un to nevarēs nekad salīdzināt ar nevienu citu, jo tev ir savs vārds, uzvārds, tavs izskats, tas esi tu vienkārši. Ja? Tu varbūt esi kaut kam līdzīgs, bet tu esi tas, kas tu esi. Un to arī vajadzētu arī paturēt šajos uzņēmumos iekšā. Un daudz kam tur ir liela nozīme, gan tam nosaukumam, gan lokācijai, gan izpildījumam un pasniegšanas veidam. Praktiski vai tas ir, vai tas ir tavs kaut kāds stils, vai tas ir tavs piegājiens, bet ja tas ir nāk no tevis, tad tas ir visautentiskāk. Un to vajag saglabāt. Tas ir viens tāds ļoti liels ieteikums.
Man liekas, zin kā, vēl jūri jautājumi, bet šis ir, man liekas, ļoti labs punkts, pie kā šobrīd, laikam, arī šodien likt pauzīti un teikt lielu paldies tev tiešām par to autentiskumu, par tām vērtībām, kas tevi ir izaugušas jau no bērnības un kuras tu nes līdzi. Un, man liekas, daudz vairāk vajadzētu tādu uzņēmēju, kuri spētu izbaudīt šodienu un nedzīties pakaļ visam uz pasaules, tā kā spēt arī baudīt. Jās paldies tev, ka tu dalies un arī baudi dzīvi. Tu pats Instagramā rakstīji, ka patiesa cieņa pret ēdienu rodas tad, kad tu zini, kā tas ir tapis. Paldies tev, ka tu padalījies ar savu stāstu. Lūdzu. Lai veicās. Paldies. Jā.